Šovakar raidījumā. Skolēnu aizraušanās ar atkarību izraisošām vielām arvien biežāka. Valsts policijas dienesta Suns Darvins kopā ar kinologu Gintu Vuškānu regulāri apmeklē izglītības iestādes, lai pārbaudītu, vai skolēni pie sevis neuzglabā atkarību izraisošas vielas un vai viņi neatrodas apreibinošu vielu ietekmē. Situācija nav pozitīva, uzsver kinologs, piebilstot, ka pieķerti tiek gados arvien jaunāki bērni. Klasītes jau kļūst arvien mazākas un mazākas, jau ir tādas klasītes, kas ir zem piektās klasītes. Nekad dzīvē es neesmu gājis zem piektās klasītes, bet nu tagad jau eju tā kā profilaktiski, bet tajā pašā laikā es arī kaut ko atrodu. Narkotiskās vielas mums arī paliek arvien jaunākas klases. Pagājušā nedēļa vienā no skolām pie jauniešiem atradu diviem gabaliem uz rokas. Jaunākais, kas man bija apreibinājies, kuru aizvedām sestā klase. Lai apreibinātos, jaunieši visbiežāk izmanto alkoholu un dažādas psihotropās vielas, bet ir arī nestandarta situācijas. Piemēram, vienā gadījumā jaunieši izmantojuši roku dezinfekcijas līdzekļus. Viņi tieši skolā dabūja, teiksim, kolīņu un pie kolīņas pielaiž šo dezinfekcijas līdzekli, atšķeidot tā kā kokčiks sanāk. Šis Covid roku mazgāšanas līdzeklis tiek izmantots dzeramā veidā. Pagājušajā gadā, kad es braukāju pa skolā, man bija arī šoks. Man dienesta suns apzīmē vienu divus jauniešus, un es nevaru saprast, kas ir. Viņš apzīmē pavisam savādāk. Un es vienkārši pieņemu lēmumu, kaut vai profilakses pēc, lai aizsūtu viņu uz analīzēm, un atnāk analīzes, ka viņi ir pilni ar morfiju. Sāku domāt, kā, kur to var vispār dabūt, jo tas tak tomēr ir zāles, tās zāles ir, kur tikai var izrakstīt tur ārsts. Ja reida laikā skolēns tiek pieķerts aizdomās par atrašanos apreibinošu vielu ietekmē, viņš tiek sūtīts uz ārstniecības iestādi analīžu veikšanai. Ja analīžu rezultāti aizdomas apstiprina, audzēknim vai viņa vecākiem atkarībā no skolēna vecuma tiek piemērots sots. Bieži vien tas gan neko nemaina. Policija strādā uz to maksimāli, bet tā ir vienkārši visatļautība. Šodien tas jaunietis man blakus raudo, policija, policija, nākamajā dienā viņš pilnīgi dara to paši. Bezspēcības sajūta ir ne tikai likumsargiem, bet arī mācību spēkiem, kuri uzsver vislielākās problēmas ir ar elektronisko cigarešu smēķēšanu. Pļaviņu vidusskolā pedagogi cenšas dežūrēt tajās skolas vietās, kur skolēni mēdz visbiežāk lietot aizliegtās vielas. Neslēpsim, ka tas ir tulces, kuras biežāk notiek elektroniskā cigarešu smēķēšana vai arī kādas no sānu kāpnēm. Un tad skolotāji šos gadījumus mēģina piefiksēt. Mēs runājam ar skolēniem, runājam, informējam vecākus. Bet, diemžēl, ir situācijas, kad vecāki arī nevienmēr grib skolu uzklausīt, jo nevienmēr ir pierādījumi tieši tajā brīdī. Tad vecāki negrib šo problēmu dzirdēt. Mūsu mērķis nav skolēnus sodīt, bet tieši izglītot. Līdz ar to uzsvars vēl uz klases stundām, uz mācību stundās, uz skolēnu izglītošanu šajos jautājumos. Ar elektronisko cigarešu izplatību skolēnu vidū saskaras arī Jēkabpils 3. Vidusskola. Bērni iemanījušies apmānīt pat policijas suņus. Skolēni jau ir tik gudri, ka vairāk šīs lietas pie sevis netur arī. Piemēram, ja bija mums arī draugs sunītis, jā, tad neko nekonstatēja, jo skolēni šīs lietas slēp skolas dārzā, dobumos koku, tālāk dažādās pažobelēs. Skolas teritorijā, piemēram, toaletēs zem piekaramo griestu paneļiem, dažādās ventilācijas šahtās. Protams, mēs to atklājam, ko mēs varam izdarīt, mēs varam šīs lietas paņemt. Mēs varam vērot šo vietu, vai kāds nenāks pakaļ. Bet principā kādu tā atklāti pieķert nav iespējams, jo mums ir ļoti liela problēma. Mums nav video novērošanas sistēmas skolā. Tā ir tāda liela problēma, kur mēs nevaram veikt šo profilaktisko darbu. Profilaktisko darbu mēs varam veikt tikai ar dažādām izglītojošām lekcijām, filmām, medmāsa iet klasēs, klasaudzināšanas stundās stāsta, skolotāja stāsta. Arī izglītojošais darbs nevienmēr dod rezultātus. Ir skolēni, kuri no elektroniskajām cigaretēm jau kļuvuši atkarīgi. Bieži vien vecāki, nespējot atrisināt problēmu, sūta savas atvases pie speciālista.
Jēkabpils reģionālās slimnīcas psihiatrs narkologs Jānis Breikšs uzsver, ka jaunieši no apreibinošām vielām kļūst atkarīgi dažādu iemeslu dēļ. Protams, ir kaut kādas emocionālas, varbūt nesaskaņas ģimenē, varbūt sabiedrībā kaut kādās kopumā viņš jūtas atstums un mēģina kaut kādā veidā meklēt šo draugu kompāniju, kur ar pēkšņi kaut kādu vielas lietošanu kā burvi noviņa, viņš teiksim uzreiz kļūst savādāks, varonīgāks, stiprāks, drošāks. Tā kā tie ir iemesli ļoti daudz un faktiski tā grūti noformulējuma uzreiz ir. Pārsvarā šeit arī konsultācijas nonāk tie, kas ir kaut kur jau pietiekami smagā intoksikācijas stāvoklī nonāk, kas nonākuši līdz slimnīcai. Un arī, diemžēl, rāda pieredze, ka tie, kas nonāk līdz slimnīcai, tie bieži vien ir nemaz tie atkarīgākie nav. Tie ir vienkārši kam sliktāka panesamība, kas izdabājot savu vienaudžu teiksim, kaut kādām vēlmēm vai iegribām līdzināties viņiem un līdz ar to viņi pārdozē šīs vielas un smagākā stāvoklī nokļūst līdz slimnīcai. Tas nav tikai Jēkabpilī, raksturīgi visur. Problēma jau ir arī tā, ka šie satur vielu maisījumus, nevis tā, ka tur kaut kāds kaut kāda konkrēta viela ir, bet nu jau ir kaut kāds maisījums, ko arī šie paši dīleri nemaz nezinu, kas tur tajā maisījumā īsti iekšā, un šīs sekas ir tādas tīri neparedzamas. Ārsts uzsver, ka jauniešu apreibināšanās ir bīstama arī tādēļ, ka skolēnu organisms vēl nav nobriedis, jo agrākā vecumā tiek sākta apreibinošo vielu lietošana, jo lielāka varbūtība, ka šīs vielas cilvēkam ilgtermiņā radīs nopietnākas un izteiktākas veselības problēmas. Jautājumā par to, vai bērns kļūs par atkarīgo vai nē, liela nozīme ir situācijai ģimenē un audzināšanai. Tādēļ vecāki tiek aicināti aktīvāk iesaistīties bērnu izglītošanā, par atkarību izraisošo vielu negatīvo ietekmi uz veselību. Jēkabpilī valsts policija sodījusi 3 automašīnu vadītājus par dažādu ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumiem, kādam vīrietim par automašīnas vadīšanu bez transportlīdzekļu vadīšanas tiesībām piemērots naudasots 330 eiro. Kādam citam vīrietim piemēroti 2 naudasodi – 40 un 55 eiro par to, ka viņš diennakts tumšajā laikā vadīja automašīnu, kam nedega neviens no aizmugurējiem gabarīt lukturiem. Tāpat transportlīdzeklim nebija veikta valsts tehniskā apskate. Savukārt kādam citam vīrietim piemērots naudasots 85 eiro apmērā par to, ka viņa automašīnas priekšējo sānu logu caurredzamība bija pārāk maza – tikai 43%. 11. novembrī Nacionālie bruņotie spēki aicina zemessargus ierasties savās darbavietās formas tērpos. Dalība akcijā ir brīvprātīga, un tās laikā zemessargi aicināti iepriekš saskaņojot ar sava civilā darba vadību ierasties darbā savā zemessarga formas tērpā. Komunicējot sociālajos tīklos, zemessargi šajā dienā drīkst publicēt fotogrāfijas ar sevi formas tērpā, norādot tēmturi Latvijas sardzē. Akcijā nevar piedalīties tie zemessargi, kuri darba laikā izmanto speciālu apģērbu. Akcijas mērķis ir demonstrēt Latvijas sabiedrības gatavību, iesaistīties valsts aizsardzībā un mudināt iedzīvotājus pievienoties zemessardzei. Jēkabpilī norisināsies seminārs par tauku ietekmi uz centralizētās kanalizācijas sistēmu, par tauku iztīrīšanu no sistēmas, iespējām taukus atdalīt un savākt, lai tie nenonāktu centralizētajā kanalizācijas sistēmā. Uz semināru aicināti ierasties ūdensaimniecības profesionāļi, sabiedriskās ēdināšanas nozares pārstāvji, kā arī citi interesenti. Seminārs norisināsies 23. novembrī 2010. Jēkabpilī, Rīgas ielā 150. Dalībniekiem vēlam iepriekšēja pieteikšanās. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Novembrī 2015. Pie Biržu tautasnama notiks Lāčplēša dienas pasākums. Būs ugunskurs, lauku virtuve un spēka un veiklības uzdevumi. 16.35. Notiks lāpu gājiens, bet 16.45. Atceras brīdis pie stēlas Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem. 11. novembrī 2015.30 Atašienē norisināsies lāpu gājiens, gājiena sākums pie Atašienas skolas. 11. novembrī 2016. Rubeņu saules skvērā ik viens aicināts iedegt svecītes, veidojot kopīgu gaismas kompozīciju, kas veltīta Latvijas brīvības cīņā kritušajiem.
11. novembrī 2017. Viesītē norisināsies lāpu gājiens, pulcēšanās pie stēlas Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem pie Viesītes katoļu baznīcas. Gājiens vedīs līdz Viesītes brīvības piemineklim, pie kura notiks atceres brīdis. 11. novembrī 2019. Pie salas tautas nama norisināsies Lāčplēša dienas pasākums, kurā muzicēs Alisa Kļaviņa. Savukārt jau no 2018. Pie salas tautas nama ik viens aicināts iedegt līdzi paņemtās svecītes. Dažādi Lāčplēša dienas pasākumi būs arī citviet Jēkabpils novadā. Sīkāka informācija Jēkabpils kultūras pārvaldes mājaslapā. 12. un 13. novembrī no 2017. Līdz 20. Jēkabpils Kenaparkā varēs klausīties audio ierakstus Latvijas brīvvalsts prezidentu uzrunas savai tautai. 18. novembrī 2017. Jēkabpils sporta hallē norisināsies valsts svētku lielkoncerts kopā ar grupu The Sound Poets, ko pirms tam iesildīs pašmāju grupa Arhīvs. Vietu skaits ir ierobežots. No 11. līdz 17. novembrim apmeklētāji aicināti izņemt bezmaksas ieejas aproces Krustpils kultūras centra un Jēkabpils tautas nama kasēs. Pārdod labi koptu automašīnu Audi A4, 2007. Gada izlaidums, 2.0 dīzelis, manuālā ātrumkārba. Automašīna labā tehniskā stāvoklī ir veikta pretkorozijas apstrāde. Tauruņa numurs 26-365-785 26-365-785